Nu, tad par iekšējām misijām Francijā, par bērnu laupīšanām Parīzē, par gangsteriem Marseļā un vēl dažām citām lietām pastāstīšu šajā sērijā. Tad no sākuma iekšējās misijas, kādas mums bija par Francijā vispār, viņi agrāk saucās Vigipirāti, bet pēc 2015. Gada viņus pārsauca par Sentineli, jo 2015. Gadā sākās visi atentāti Čārlīs 1, Čārlīs 2, Čārlīs 3, un tāpēc viņi mūsu kā armiju vairāk specificēja uz preterorismu un visu kaut ko tādu. Mēs braucām, bieži piedalījāmies iekšējās misijas. Iekšējās misijās mūsu personiskais teiksim, tā uzdevums bija terorisma apkarošana, veikt patruļas. Pārmeklēt, atšķirībā es nezinu, citreiz, piemēram, mēs kādā ostā, kur brauc no Marseļas uz Alžīriju, uz to galu, mēs tur mašīnas pārmeklējām, ar kādē viņa suņiem pārbaudījām, vai nav sprākstvielas un visādas tādas lietas. Patrulējām arī pa lidostām, Čārls Gauls pieņemsim, un strādājām kopā ar Izraels forces speciāli, nu, specnazu un visiem pārējiem. Pa lidostām pētījām un nu, viss kaut kas tam līdzīgs. Citreiz bija sinagogi jāapsargāt, tas gan bija šausmīgi, griebīgi un tādas lietas. Jā, un plus patruļas paņemsim pa Parīzē, pa dažādākajām visādām turistu vietām, kur ir daudz turistu, Luvras un Eiffeltorņu un viss pārējais. Jā, mūsu darbs pa lielam būtu visu laiku, citreiz arī bija misijas, piemēram, kad Zeltnās vests sākās, tad mēs slēpāmies daudzās vietās, bijām kaujas gatavībā, ja kaut kas notiek intervēt. Nu, karoči, apmēram, tas tāds mums bija iekšējās misijas. Nu, tad tādas spilgtākās. Viens ir gangsteri, kas ir Marseļā. Tā kā, ja esat redzējuši to filmu, kind C13, vai kā viņi saucās, tas kvartāls bloks 13 vai kaut kas tam līdzīgs. Tad es jums teikšu, ka tā mēram arī tur ir. Ir sarkanās zonas, tur mums dodās kartas, sarkanās zonas, kurās policija nebrauc iekšā. Viņi vienkārši nebrauc iekšā. Protams, viņi brauc ar nemarkaķētām mašīnām, uz novērošanu, noklausīšanos, visu kaut ko tam līdzīgu. Bet tam marķēta mašīna nav jēga braukt iekšā, tur uzreiz lido akmeņi un pat tiek atklāts uguns un šauts. Un kad viņi grib doties iekšā, tad mēs dodamies viņiem ar armijas džipiem, tā kā piesedzot, jo, nu, kad viņi redz, ka armija nāk, tad viņi vairs tik agresīvi, teiksim, tā nelieto. Kaut gan arī, piemēram, pret parasto franču armiju, kuriem nav zaļās beretes, pret tiem viņi arī met akmeņus, visu kaut ko tādu, bet pret leģionu, viņi kā viņi redz zaļās beretes, viņi uzreiz labāk atkāpjas, tāpēc, ka viņi zina, ka, nu, Leģionā tādi diezgan psihopātiski cilvēki ir, un ka tie nebūs no tiem, kuriem met ar akmenu, un viņi tur mūk malā, lec mašīnās, brauc prom, un ka ies virsū, un viss kaut kas tam līdzīgs, un pietiekam debīlai atklāt uguni. Tā kā, jā, un kas tur notiek vairākas reizes, bija, kad policija iebrauc vai jauniņie, vai kā, kur nesaprot vēl, vai vajadzība bija iebraukt tur kaut kur iekšā, un sākās nemieri, vienkārši, es nezinu, pāris minūšu laikā, lai jūs saprastu, kā vispār darbojās gangsteri, tur piemēties, ka daudzstāvu māju rajoni, ja, un tā kā, piemēram, Mimanta, daudzstāvu mājas, un ir kāds bloks, piemēram, 10 daudzstāvu mājas lielās. Apkārt šim daudzstāvu mājām, uz visiem stūriem, uz visām ieejām, ir nolikts krēsls, un tur sēž kāds sīkais tāds, 15-gadīgs, 14-gadīgs, ar telefonu vai cita rāciju, UTT, un viņi tur sēž 24-7. Vienkārši sēž un skatās. Ja kaut kas aizdomīgs, kāds busiņš, vai kaut kas ar policiju saistīts, kas ir iespējams, viņi uzreiz dod ziņu pārējiem, automātiski iekšā viss narkotikas, ieroči un viss pārējais, kas tiek saslēpts, noslēpts, un nu, viņi strādā ļoti organizēti. Man ir bijis saskāris no blokiem, es nestāstīšu, kāpēc.
Bet, lai tiktu pie viņiem iekšā, arī tā tur viņš pasauc citu, tev aizved savu citu, cits aizved pie citu, kamēr nonāca kaut kādā pagrabā, kur tev apkārt ir ļoti daudz cilvēki un ļoti interesanti un organizēti. Malači, viņiem visiem katram tiek maksāts, katram ir savs darbs un tādā ziņā viņi ir diezgan disciplinēti, es teikšu, tur arī diezgan organizēti un disciplinēti. Organizācija, teiksim tā. Nesagaidīsim to, ka tur ir ļoti daudz jaunu cilvēku, bet jūs skatieties kādas mašīnām, tur braukā 18-19 gadīgi jauniem ekskalaidiem un viss kaut ko tādu, tā kā naudiņu viņi taisa labi un uz dažādām vietām. Jā, tas ir tā kā vairāk pa Marseļu tur piedzīvojumu gadās, bet ar armiju arī, tad, nu, viņiem policija, teiksim, tā nepatīk, nevis armija, jo tā nav mūsu, teorētiski mūsu lieta, kas to narkotikas un viss kaut kas tam līdzīgs, mums tas galīgi neinteresē. Mūsu darba uzdevumi ir savādāk, mēs esam pret terorismu apkarošanā un viss kaut kā tādā. Mēs varam sadarboties, piesekt policiju, kur viņi baidās bez mums iet iekšā UTT. Labi, tālāk pa Parīzi. Pa Parīzi apmēram notiek tas pats. Parīzē teoretiska situācija, kāda ir Parīzē, tāpat arī Marseļā, bet Parīzē, piemēram, policija nebrauc uz izsaukumiem. Vienkārši tupi nebrauc, bet dēļ pārslodzes, jo izsaukums tur ir katru sekundi. Mums ir, nu kā radio, mēs jāizbraucam, mums ir radio ar viņu frekvencēm un vispārējo, mēs klausamies visas sarunas. Tas, kas notiek Parīzē, tas ir vienkārši katastrofāli. Katru sekundi kaut kas notiek, laupīšanas, zakšanas, slepkavības, nelaimes gadījumi, avārijas, visu laiku, vienkārši nepārtrauktu, visu laiku. Vēl viena lieta, kāda ir, par ko es biju šokā, esot Parīzē katru dienu, nu es tā saku, man liekas katru dienu, pat vairākas reizes, notika bērnu laupīšanas. Par nekādām ziņām, par nekuriem neko tas netiek stāstīts, es nezinu kāpēc. Scenārijs viens un tas pats. Sievieti vīrietis gados no 30 līdz 40 kopā. Kaut kur piegājuši, kaut ko pēc kamerām redzams, pieiet, sākuši runāties, tak paņem mašīnā prom un UTT. Viens un tas pats scenārijs, apmēram. Tas notiek, kā tiek tie bērni laupīti. Es tālāk ļaušu pašiem iedomāties, kāpēc viņi tiek laupīti un kur tas notiek, bet tas viss nav nekādu filmu scenārijas, tas viss notiek katru dienu un es biju par to šokā un es runāju tiem policistiem un viņi saka, jā, un tā tas notiek. Es nezinu, pēc manām domām to vajadzētu pa ziņām visu laiku radīt un katru to bērnu laupīšanas gadījumu radīt pa ziņām, lai vecāki uzmanās un sako līdz saviem bērniem. Tāpēc, jā, tāpēc, piemēram, Francijā nav galīgi tā, ka Latvijā, es nezinu, es biju maziņš gājusi skolu, pat līdz vilcienam braucu un es te redzu, maz bērns tā kā iet paši uz mājām, jo Latvijā šāda veida noziedzība nav vispār aktuāla, vismaz pa televīziju un pa ziņām tā saka, mēs jau nezinām, kā īstenībā ir kaut gan ar sociālo tīklu palīdzības, domāju, mūsdienās diezgan daudz informāciju var izvērsties. Bet Francijā nē, Francijā bērns pavadā un bet tāpatās notiek, kā redziet, visādas lietas. Jā, tas ir tāds diezgan interesants stāvoklis Francijā un visieši Parīzē. Tad, nu, ko mums nozīmē tie Vigī pirāti, no sākumā ar Vigī pirāti, Sentinels sauciet viņu kā gribat, citreiz uz mēnesi, citreiz uz diviem mēnešiem mēs braucam uz turieni. Es teiktu, žodīgi, no sākuma mums bija tā kā pa kaifu, tā forši jautri interesanti, nevis braukt kaut kur projām no Francijas, bet tur pat padarboties iekšpusē, bet es kā kurā vietā. Piemēram, kad bija dzeltenās žilets, ja redzējāt Francijā veselu gadu bloķēja, visu Parīzē bija bardaks UTT. Teoretiski, pat cik tas ir, nu, protests, valsts nedrīkst nolikt armiju pretī nekādā gadījumā pūlim, tāpēc, ka tas būtu, nu kā armija aizsargāt tautu un tagad armija iet pret tautu, tas ir politiski pilnīgi nepareizi. Un tāpēc mums bija ļoti speciāli rīkojumi, kā mums pārvietoties. Un mēs slēpāmies pa vietām kaujas gatavībās un, nu, ja sākās terorakts, jo ilmēties, ja ir pūlis, tur ir tūkstošiem cilvēku, viens pa vidu iznāk ar kalašņu, kaut sāk šaut,
Tas bija tāds diezgan sarežģīts viss pasākums un visu laiku būs zem stresa, lai mēs piemēram, vien brīdi mēs bijām, tur ir oficiāla skola Parīzē. Kur ir arī zirgu staļi, zirgiem, ja oficiāli jāiet zirgiem, viss kaut kas tāds. Un te viens brīdis mēs bijām tur bāzējušies ar iekšējām patruļām pat mūsu teritoriju, viss kaut ko tam līdzīgu, radio 24/7. Un, bet kas bija interesantais, nu man kā piemēram, kā sežantam jau bija jautri, jo es noliku savus grupas, tur iedevu laikus, kad kur kā patruļās iet, un pašam visu laiku vienkārši rāciju uz manīm. Tur, protams, kā jau oficiera skola, tur meitenes un tur zirgi, un karoči viņus ar tiem zirgiem jāj, un ēdina baro viņus. Un tā jau man, protams, es neko darīt, vajadzēja iet visu laiku tur uz pie viņām, prasīt, jā, tu zirgu, mēs tur zirgiem jājām. Nu, es precīzāk sakot, grupa strādāja, ka vairs sežants atpūšās. Es gribēju uzfilmēt tur vienu video, es biju brunžaļitē ar ieroči, ar beretu uz baldu zirgu, es gribēju jāt, bet meitenes man paprasīja, lai es nefilmēju, jo nu, viņām varēja problēmas sanāk par to, ka mēs tur tākstamies un ārdamies, tāpēc es to video, diemžēl, neuzfilmēju, bet jā, tāda veida jautrības, protams, kā tie jau nebūtu leģionāri, kas kaut kādu sūdus nesavārītu kādreiz, bija viens kaprālis, kurš bija arī Parīzē vienā maiņā, un tur arī bija jāsēž zem metro kaut kādā bāzē iekšā. Un ko viņš darīja? Viņš sēdēja, es nezinu, kas tiem bija uznācis, paņēmis kādu šņapu vai kaut ko tādu un sadzēries. Nu, viņš tagad sadzēries, kas un kā. Uzkāpis augšā, aizgājis ārā uzpīpēt, pirmkārt formā, iziet ārā uzpīpēt, un blakus tur piebrauc kaut kāds mērsis. Čalis izkāp no mērša, atstāja, nu, mērs darbojās. Aiziet līdz kaut kādam kioskam, es nezinu, kur viņš tur gāja, bet atstāja mašīnu darbu. Un tas kaprāls, pēc nacionalitātes rumēnis, starp cita, kas viņam galvā nostrādāja, viņš iekāp tajā mersī iekšā, sāk braukt prom. Tas skrien tur, kroči izsauc policiju, policija tur pat blakus bija vai kas, un sāk dzīties viņam pakaļ, viņš pa Parīzi to mersi muk no policijas. Kad viņš beigās avārija, sasit, tie pam, atbrauc, skatās, tur militārais, nu, tur uzreiz viņu tak slēp policijas mašīnā, jo tas, iedomāties, kas tas ir pa skandāli, ka militāra persona nozog cilvēku mašīnu dzērumā, misijas laikā, Parīzē, tas ir vienkārši, tie policisti slēpa viņu, lai dabūtu, lai civilien, lai neviens nepaspēja safilmēt, un lai neiznāk skandāls, un tas viss, tas, nu, diezgan traki, un teikšu godīgi, mēs, kad pirmojās, nu, kad es biju mazāk servis, mēs arī visādas muļķības tur darījām. Gājām metro, kur metro Parīzē, mēs vienkārši tur cilvēki staigā daudz, mēs šļūcām pa tie elektriskajām kāpnēm lejā, un noskūtām galvām, stāvējām, bloķējām kādas mašīnas, vienkārši idioti, noslēpām zaļās beredzes, kabatā stāvam piedz ar automātiem, visām galvām brauc mašīnas, mēs nopietnām sejām op, pieejam pastīties, tur civilie iedzīvotāji jau dreb. Nu, es teicu, nu, vienkārši, nu, tad patvaļa diezgan liela. Bet, jā, bet, nu, gadās tā. Tālāk, kas vēl Vidžī pirātos bija forši? Pieņemsim, ja jūs zinat, ir Moulin Rouge, Crazy Horses, tas tāda kabarē, divas iestādes, kur kabarē notiek. Man, kā seržantam, vienmēr, teiksim tā, man patika. Arī ne, es arī tur biju gājis, arī, kad es biju pirmā klase. Vai kaprāls. Bet es katreiz, kad Parīzē esmu, tad man vajadzēja vienmēr uzvilkt formu un uz turieni. Tas ir, es nezinu, biļeti tur maksā kaut 200 eiro, kaut kas tāds, bet nu, man īstenībā vienmēr ielaida pa brīvu.
Starp citajā, Crazy Horse strādāja latviešu meiteni. Un citreiz pa brīvu, citreiz nu, kaut kas jāsamaksā, bet vienmēr ir atlaidz, kā leģionāram, cik tu esi formu stērpā, un tā ir tā kā tradīcija, bez mazā iet Moulin Rouge, Crazy Horses. Un jā, tad pastāstīšu pa gadījumu, kā es aizbraucu, mums ir kādas trīs mašīnas laikam uz grupu, nu, vieglās mašīnas busiņa, ķipa, kur mēs braucam visu ekipējumu, taisam patruļas braukājumu. Un tagad otrs seržants ar savu grupu ir patruļā, es izdomāju aiziet uz to Crazy Horses, bet tur tādi, nu, bagāti, ļoti bagāti cilvēki, teiksim, tā ir, es tur atnāku savā formā, un dodos iekšā, tur uzreiz tāds viens, kurš runā pa mikrofonu, tur viss sagaida, tur tādā garā, viņš tur olalalalā, pa mani visu laiku, visu zāli tur pagriezusies uz mani skatās, tur kādi krievu miljonāri vēl bija, tā visu uzmanību uz manīm. Es tur jau vienkārši, nu labi, pafig, uzreiz man atnes paēst, padzert VIP galdiņš, viss pārējais. Un, nu, tagad noskatāmies to kabarē, tas viss šovs, tā viss dejošana, viss tiri piri. Un es jau ar tā sadzēries un, zikā, domāju, kāda taksi neģemši nekādu taksi, jo tur nu kaut kādu miljonāru, mēs viņiem kaut kādu parunājumu, viņiem miesas sargiem, tur bija vēl citi. Un tā ārā es kaut kāds maibaks stāv un tādā garā, es domāju, labi, es arī papontošos. Es zvanu otram seržantam, viņš tieši savu patruļu beidz. Saka, klausies, es tev aizsūtu pozīciju, saka, atbrauc tev un teķi pa savākt mani. Viņš saka, labi, mēs tagad iziem ārā, tur tāds krupjē tāds arī, un tie pārējie mēs tur stāvam, pīpējam, kaut ko runājam, smējamies. Pēkšņi piebrauc trīs busiņi, visiem vienlaicīgi duris attaisās, izkāpja raķaļa zaļās beretēs, nosedz visu pa kreisi, pa labi, nu 360, mums katru reizi kapstājās, viss uzreiz 360 grādos, nosekruzē zonu, tur tie miesas, kas ir, tie tur kaut ko skatās, kas te notiek, es saku, ej, mieru veči, tas pēc manīm atbrauc. Tā kā mani ekskortēja no turienes trīs busiņi, kas izkāpa ārā bruņžuļetēm un visu automātiem, un tie visi tur skatās, o, ok. Bet tajā brīdī īstenībā mēs baigi nevarējām ar vazāties arī apkārt ar parādus kostīmiem, jo bija uzbrukumi militārajām personām daudzi, un tā kā, tas tā kā arī manas drošības pēc tajā brīdī principā bija. Bet labi, kas man tur taksī, ne jau taksis, man tur pēc tam brukt virsu vai nāzu vai kaut ko tādu. Bet jā, kopsumā tas ir tāds patīkams laiks, ko var pavadīt, iztaigāt, jo mums ir pieeja visās Luvrās, visur iztaigāt visu katakombas. Un vēl cīt, zinu, ko iepazīt to visu Parīzi, un jā, tas tāds interesants misijas, viņas dažādās pilsētās notiek, Marseļā varbūt netik interesanti, bet jā, tāds bišku savādāks atšķirās no braukšanas uz citām valstīm, kur ir notiek aktīvāks darbības. Tā kā, nu, tas bija tāds maziņš stāstiņš par iekšējām darbībām, kas notiek Francijā. Un tikai man pie dīrs, bļaģi, visi tas pēc apģērba. Jā, policija tur ir ļoti pārslogota, kriminālisms tur ir vienkārši augstākā mēroga, kad, piemēram, Marseļā lielākā daļa no ekonomijas ir uz narkotikām balstīta un vispārējā. Tā kā daudz, kas, ko mēs redzam pa televizoru, bet īstenībā, kā tas viss notiek aizplānā, ir daudz savādāk. Tā kā paldies, ja jums patīk un esat līdz beigām noskatījušies, droši abonēt kanālu un nospiežat laiku. Visu labu! Ok, pacani, mēs pirmo klasu vēmēsti. Es все, что мы делаем, от всех тоже вместе. Во всем это дерьме, кровавый яс, вас я. Бригада.